Labdien, mani burvīgotie klausītāji, zivis! Un tagad būs taro prognoze jums septembrim. Septembris un zivs zīme. Jā, tāds ļoti gaišs, ļoti maigs laiks, tas ir priestera kārts, un tas nozīmē, ka jūs iet pasargāti. Jūs iet tādā labvēlīgā gaismas straumē no kosmosa, no visuma, kas ir labvēlīgs un ļauj jums atrast lietas, kas jūs ļoti iespējams pirms tam ir interesējušas, un jūs neesat vienkārši atraduši vai nu skolotāju, vai nu resursu, vai nu kursu, vai nu mācību grāmatu, vai nu jūs neesat nekad piedalījušies. Un šī kārta saka, ka jums pēkšņi paveras iespēja atrast kaut ko tādu sevi tik interesantu, tik saistoši, ka jūs jūtaties atkal kā skolnieks, kā tas, kurš grib uzzināt, kas grib ar milzīgu kāri klausīties to, ko man stāsta. Tā kā mīļās zivis, šis ir laiks, kad iespējams jūs atrodat tiešām sev ļoti vērtīgu informāciju, sev ļoti vērtīgu cilvēku, meklējiet to starp skolotājiem, starp kursiem, starp grāmatām. Vienkārši tā ar pirkstu velciet pa grāmatu plaukta, varbūt grāmatnīcā, velciet pa grāmatu plauktu un skatieties, kur pirksts jums apstājās. Jā? Meklējiet informāciju šajā mēnesī, tā ir ļoti, ļoti noderīga jums. Nu, darbs. Ko tad darbs sola? Ko darbs sola zivs zīmē? Jā, arī darbā ir diezgan daudz kustība, ātrumu, dinamikas, vajadzība ļoti strauji reaģēt uz notikumiem. Tie nav tādi lieli, kaut kādi grandiozi notikumi, kas varētu mainīt jūsu darba rutīnu, tomēr tie ir tādi kā mazi uzmācīgi odi, situācijas, kur jums nepārtraukti ir jāatbild, jākontaktē, jābūt topā, jāzina vieta, kur atrast, jāzina, kādā veidā atbildēt. Un šī kārts arī dažkārt jums saka, ka apkārt ir tāda nemierīga, trauksmaina vide, kurā jums pašam ir jāprot saglabāt šī mierīgā attieksme, šī tādā neiesaista kaut kādās trakās lietās, un šī kārts liek jums aizstāvēties. Es gribētu teikt, ka būs jums situācija šajā mēnesī, un atcerieties to vienkārši nospraust tādu mazmazītiņu robežu. Ja? Šī ir mana kompetence, šis ir mans kabinets, šis nav mans pieņemamais laiks. Tā prast, varbūt mazliet viņās atvairīt, jo zivs zīmē tas nemaz nav tik vienkārši. Iemācīties pateikt, nē, pašlaik mēs nevarēsim to sarunāt. Ja? Tā kā tam nav nekāda spriedze, bet tam drīzāk rodas tāds diskomforts pašam pateikt, nē, pašlaik nē. Un privātā dzīve. Šeit gan var notikt viss kaut kas jauns. Zižļu dozes sola aktivitāti, kaut kādu jaunu uzsākumu. Tātad tas var būt gan kopīgs sportiņš, kopīga riteņbraukšana, kopīga svaru zāle ar partneri. Tā, protams, ir arī ļoti kārts, kas vēsta par augstu seksuālu potenciālu. Tātad arī šeit var kaut ko jaunu iemācīties un parādīt partnerim. Jā, dedzīgi, karstasinīgi, būs jautri. Tā kā ļoti daudz aktivitātes kopā ar partneri, kas jums radīs patiesu prieku. Tiem, kas meklē pašlaik partneri, šī arī kārts, kas sola ļoti labu iesākumu, ļoti labu kaut kādu iesākumu. Un ja jūs meklējat partneri, vienkārši sēžat tagad virtuvē pie galda un meklējat, tā neko nedarot, tad šī kārta saka, ir īstais laiks ielikt reklāmu, ir īstais laiks iesaistīties kādā portālā, jā, kur meklē otru pusīt, ir īstais laiks, dari, sāc. Un padoms. Padoms jums patiks, mīļās zivis, jo tas ir kausu karalis un tā ir jūsu stihija. Mīlēt apkārtējos, izbaudīt dabu, izbaudīt resursus,
Jā, pastaigāties vēl gar jūru, peldēt vēl pilnīgi visu septembri, izbraukt ar jahtiņu un būt mierā pašam ar sevi. Manuprāt, lielisks padoms zivīm, kas varēs justies īsti savā ātā. Lai viss piepildās jums vislabākajā veidā. Uz tikšanos!